Re, viss ēters ir te! Aglonā, kuru svētku kulminācija piedzīvo svētdienas vakarā un pirmdienu, sāk ierasties svētceļnieki. Agrāk ceļā devušās grupas ar kājām nogājušas vairāk nekā 200 km. Un plašāk dats Tirānas reportāžā. Pirms divām nedēļām panorāmā stāstījām par Radio Marijas svētceļnieku grupu, kas devās ceļā no Skaistkalnes. Viņu ceļš veda pa Daugavas kreiso krastu. Līksnā pie Daugavpils upe tika šķērsota ar laivām, un tad cauri izveltai uz Agloni. Ar katru dienu grupa palika arvien lielāka. Šodien ir samērā karsts un iet nav viegli. Man ir arī vairāk stūznes uz pēdām. Šai svētceļnieku grupai es pievienojos pirms 6 dienām, un man aiz muguras ir aptuveni 80 km. Dažreiz kopējais maršruts ir vairāk nekā 300 km. Karstā vai lietainā laikā, kad dienā jānoiet vairāk nekā 30, tas prasa arī lielu fizisku piepūli. Parasti grupās ir dažādi vecuma cilvēki, ģimenes ar pavisam maziem bērniem, kā arī jau 80 gadus sasnieguši seniori. Un parasti viņi ir pirmajās rindās. Es jūtos ārkārtīgi brīnišķīgi. Pati vienkārši neizjūtu nekādas ceļa grūtības. Ja pārējiem ceļabiedriem tur tulznes un tā, man neviena tulzna nebija. 5-gadīgais Augusts nogājis pēdējos 10 km. Aglonas ģimnāzijas pagalmā Kāri ēd saldējumu. Garšīgs saldējums? Jā. Tu šodien gāji, kā tev gāji pa ceļam? Labi. Kājas sāpēja? Bišķi, jā. Jāpapildina, ka Augusts ar vecākiem gāja pirmās 3 dienas un pēc tam pievienojās pēdējā dienā. Augusta mamma stāsta, ka viņai ir ļoti svarīgi, lai bērni iegūtu svētceļojuma pieredzi. Tikai svētceļojumā ejot var izjust to, kas ir kristīga kopiena un izbaudīt to pilnībā. Tieši tāpēc man bija svarīgi arī meitu pirms 3 gadiem pirmo reizi atvest svētceļojumā, lai viņi sajūtu to garu, to vienotību un to kopienas sajūtu. Es no sākuma tā, nē, neiešu, es vispār nezināju, kas svētceļojumā notiek, man šita vienkārši tur iet un visu, un ka tas ir ļoti garlaicīgi, bet nē, es aizgāju un tagad es nevaru beigt. Reliģija zinātniece un ideja vēsturniece Agita Misāne šobrīd pēta iemeslus, kāpēc mūsdienās svētceļnieki dodas uz Aglonu. Speciālisti uzsver, ka jebkuram projektam vajag attīstītāju. Savulaik Aglonā tāds ir bijis priesteris Alojīzs Broks, kurš veicinājis Aglonas kā Latgales garīgā centra popularitāti. Padomju laikos centās apspiest un izskaust šo tradīciju, bet tā bija pārāk liela un spēcīga, tāpēc arī izdzīvoja. Jā, toreiz negāja grupas ar karogiem, bet individuāli, pat 2 vai 3 tik un tā gāja. Ir liecības arī par to, ka Kurzemē kāds kolhozs pat piešķīrs autobusu, ar ko uz 15. augustu braukt ticīgajiem. Droši vien tas tika noformēts kā ekskursija. Ar gadiem svētceļojumi kļuvuši arvien organizētāki. Guļomaisus un teltis pieved ar busiņiem, bet līdzi brauc virtuve. Liekat paši, lūdzu ieliekiet paši. Tu mūs arī pabarosi? Jā, pabarošu. Protams, ka pabarošu. Cik daudz no tās pārtikas senas, kā saka, cilvēki, ko satiek ceļā un cik pašiem jāpērk? Vai pat tiem gadiem ir jūtams, ka varbūt mazāk cilvēki piegādā produktus? Ziniet, kad tad, kad ejam Latgalē, tad kā vienmēr, nu, līdz Latgalei mēs lielāko tieši paši Rīgā visu sapērkam. Bet ir labi. Svētceļojumus un to galamērķus var iedalīt divās lielās grupās. Dažos gadījumos ir svarīgi iet kājām, pārvarēt fiziskas grūtības. Savukārt citreiz būtiskākais ir pats galamērķis un vienalga, kā tur nonāk. Aglonas gadījumā nozīmīgi ir abi motīvi. Iespējams, tieši tas iezīmē Aglonas popularitāti un unikalitāti. Pētniece stāsta, ka lielai daļai katoļu 15. augusts ir daļa no viņu garīgās dzīves. Taču šobrīd arvien vairāk svētceļojumos dodas arī citu konfesiju pārstāvji un pat neticīgi cilvēki. Tas ir luterāne,
Un es ļoti, ļoti priecājos par to, ka mani šeit ļoti uzņēma. Un tā, ka pirmajā dienā bija jāiepazīstās, es teicu, es varbūt uzdošu priekš jums muļķīgus jautājumus. Jo šis man viss bija svešs. Bet šobrīd mēs jau nākam, mēs dziedam, mēs skaitam rožu kroņus. Un es jūtos šeit kā ģimenē, un mēs visi šeit bijām kā ģimenē. Tas vērtīgākais, ko noteikti paturēt, ir tie cilvēki, jo ar lielu daļu, teiksim, tā komunikācija un saskarsme nebeidzas tikai ar sveceļojumu, bet saglabājas arī gadu garumā, un tas tiešām ir cilvēki, kas pieškritam sveceļojumam šo īpašo garšu. Reliģiju pētniece gan ievērojas arī kādu negatīvu tendenci. Bieži sveceļnieki nepaliek uz galvenajiem svētkiem, viņiem galvenais ir process. Arī grupu ienākšana Aglonā nav vairs svētku programmas sastāvdaļa. Tāpēc viņas prāt būtu jādomā, kā svētceļnieku grupas vairāk integrēt Aglonas dienas kārtībā. Dats Stirāna Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.